Ar mērķi palīdzēt jauniešiem rast motivāciju mācīties un nepazaudēt nākotni, Madonas Noda pašvaldība izsludinājusi jaunatnes iniciatīvu projektu konkursu. Mēs aicinām jauniešus sadarbībā ar biedrībām, nevalstiskajām organizācijām pieteikt projektus, lai viens otru motivētu, lai viens otru atbalstītu, turpināt mācīties skolās. Un lai varētu ieviest aktivitātes, dažādas neformālās aktivitātes savos pagastos, savā pilsētā Madonā, tuvu dzīves vietai. Tā ir iespēja papildus individuālajiem atbalstam, ko saņem skolēni projekta Pumpurs ietveros skolās, realizēt jaunatnes iniciatīvu projektus, kas veicinātu atbalsta aktivitātes jauniešu vidu arī ārpus formālās izglītības. Vēršot uzmanību uz priekšlaicīgas mācību pārtraukšanas riska grupas izglītojumu motivācijas palielināšanu, turpināt izglītību un viņu aktīvās līdzdalības veidošanu ikdienas dzīvē. Socioekonomiskos apstākļos arī morālas vērtību maiņu rezultātā arī tieši šo ģimenesko vērtību arī pārmaiņu rezultātā ir izveidojusi situācija, kad daudz jauniešu dažādu apstākļu dēļ nevēlas turpināt mācības. Un pašvaldības var nopietni šo signālu saņēmus un noteikti ieteiktu saviem jauniešu centru speciālistiem, kas ir katrā pagastā, uzņemties šo iniciatīvu atbildību, lai šajā projektā iesaistītos un arī reizē šos projektu realizēt tādā veidā, mazināt šo risku, ka jaunieši pamet mācības. Jaunieši var meklēt atbalsta personas biedrībās, skolas var palīdzēt, bērnu jauniešu centri var palīdzēt, jauniešiem atrast šādas biedrības. Līdz šim ir ieviesti 9 projekti, 3 šobrīd vēl tiek ieviesti Madonas Noda pašvaldībā. Un mums ir liels prieks, ka arī novada attālajos pagastos šādas aktivitātes var notikt. Starp projektu realizētājiem biedrība OK Rona, kas patreiz realizē jau otro projektu. Mums ir gandarījums par to, ka sevi atrod un atveras tie bērni, kuri varbūt gan skolā, gan kaut kāda mūzikas skolā vai ko, viņi nav tik talentīgi, lai viņi tādu apmeklētu, bet šeit ir tomēr tā ir neformālā izglītība, jāsaka tā, un mēs caur sportu, caur orientēšanos dodam viņiem iespēju sevi izpaust, sekmēt savu tādu izaugsmi, viņš varbūt pēkšņi atklājās, ka viņam ir talants uz sadarbību, viņam ir talants uz pieņemsim, komandas veidošanu. Līdztekus tam atklājoties arī prasmes patstāvīgi pieņemt lēmumus, kas nepieciešams gan personības izaugsmē, gan orientēšanās sportā. Ja iepriekš viņam varbūt skola aizrādīja, tu jau nemāki, tu jau pats nevar izdarīsi, bet šeit viņš atrod, ka viņš var tomēr pats to izdarīt. Satiekas ar bērniem, kas jau ir motivēti, kas ir sasnieguši kaut ko savā sportā, un viņi ir kā piemērs, ka ar darbu, ar pašlaizliedzību, ka es varu sasniegt kaut ko dzīvē un varu sev uzstādīt vēl lielākus mērķus, bet man tad ir jāmācās, man ir jāiet skolā, man ir jāiegūst arī papildus zināšanas, lai es to sasniegtu. Ir daudz jaunieši, kuri pat neapzinās to pozitīvo ietekmi, ko piedāvā jauniešu centri, ko piedāvā skolas, viņi vienkārši neizmanto. Viņi to ir izslēguši savā dzīvē. Ar šiem projektiem jaunieši var piedzīvot daudz pozitīvu emociju. Viņi pēkšņi atklāja, ka arī viņiem ir iespēja mācīties un daudz dzīvē sasniegt. Jaunieši ir aicināti uzdrīkstēties. Bieži vien viņus atved pie rokas, piespiež vecāki, sociālie darbinieki iesaistīties šādos projektos, un viņi atklāja jaunu pasauli, jaunus piedzīvojumus. Viņi atklāja, ka viņi grib mācīties. Bieži vien biedrības saka, man nav finansējuma, man nav to. Šeit ir tā iespēja raksti, lūdzu, dabūsi finansējumu un realizē savas idejas. Projekta pieteikumi iesniedzami līdz 20. martam, tā aktivitātes paredzot no 3 līdz 18 mēnešiem. Detalizēta informācija par atklāto projektu konkursu Madonas Noda mājaslapā. Savukārt konsultācijas saņemamas Madonas Noda pašvaldības izglītības nodaļā. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.